Saksofons ir lielisks instruments. Un daudziem būs pārsteigums, bet saksofons ir koka pušamais instruments. Tā ir. Un saksofons arī ir viens no jaunākajiem mūzikas instrumentiem un izgudrots 19. Gadsimta vidū, bet šos 150 gadu laikā viņš kļūs par vienu no populārākajiem instrumentiem, jo tieši tik brīnišķīgs viņš ir. Alts saksofons, kas man ir rokās, ir vispazīstamākais saksofona veids, bet ir daudz un dažādu saksofona veidu. Vismazākais no tiem ir 30 cm īss, bet lielākais no tiem ir 2 metrus garš. Un pats nosaukums daudziem saistās ar kaut ko citu, bet saks ir izgudrotāja uzvārds, jo beļģu meistars Adolfs Saks izveidojis daudz instrumentu, bet, protams, viņa labākais izgudrojums ir saksofons. Saksofons ir mans ceļš, mans instruments un mana dvēsele. Atrodi savējo!